2022. gada nogalē interneta vidē parādījās vairāki video, kuros bruņots vīrietis militārā apģērbā ar Krievijas un Čečenijas simboliku pauda atbalstu agresoru valstī Krievijai, izteica draudus Ukrainas aizstāvjiem, toskait latviešiem. Daļu no savas uzrunas viņš teica arī lauzītā latviešu valodā. Kādā citā video viņš draudēja ar iebrukumu arī Latvijā. Donbasā mēs savu darbu paveiksim. Un, ja mūsu galvenais komandieris Krievijas prezidents dos pavēli, tā tiks izpildīta, un arī Baltija tiks atbrīvota no fašistiem. Drīz pēc šiem video drošības dienests pret viņu sāka kriminālu procesu par aktīvu piedalīšanos ārpus Latvijas Republikas teritorijas notiekošā bruņotā konfliktā, kas vērsts pret valsts teritoriālo un politisko neatkarību. Personas vārdu un uzvārdu drošības dienests neatklāja, bet dažādos Krievijas propagandas materiālos viņš figurēja ar segvārdiem Īrs un Iljas. Spriežot pēc viņa paša stāstītā Kremļa propagandas medijiem, Iljas ir dzimis Ogrē 1980. Gadā un uzaudis Latvijā. Viņa māte esot baltkrieviete, bet tēvs Čečens, ko viņš pats nav nemaz saticis. Turpat viņš arī apgalvo, ka Latvijā esot dienējis nacionālajos bruņotajos spēkos, turklāt speciālo uzdevumu vienībā un izlūkdienesta bataljonā, kur viņa komandieris esot bijis arī tagadējais politiķis Igors Rajevs. Nezinu, bet manā atmiņā nekas tāds nav, neatceros tādu karavīru. Iespējams, ka tāds bija, jo bataljons tomēr ir liela vienība. Savukārt, nacionālajie bruņoties spēki apstiprināja šāds cilvēks patiešām dienējis, bet 2004. Gadā atvaļināts. Iemesls – patvaļīga prombūtne. Pēc tam vīrietis pamets Latviju, lai dotos uz Īriju, bet 2019. Gadā uz Krieviju un vēlāk Donbasu. Pēdējais video ar Iljasa interviju Krievijas propagandas kanālam Sputnik datāts ar 2023. Gada vidu, taču Valsts drošības dienas izmeklēšanas gaitā ieguvis informāciju, ka viņš joprojām atrodas Ukrainā un piedalās Krievijas bruņoto spēku izvērstajā karadarbībā. Prokuratūra apstiprināja, ka saņēmusi Valsts drošības dienas iesniegumu, taču kamēr vīrietis nav atrasts, lieta netiks virzīta uz tiesu, jo krimināla procesa likums nosaka, ka apsūdzība personai jāuzrāda un jāizsniedz klātienē. Tādēļ šobrīd persona izlidināta meklēšanā. Kopumā Valsts drošības dienas kopš 2014. Gada, kad Krievija uzsāka militāru agresiju Ukrainas austrumos, ir uzsācis 11 kriminālu procesus pret 14 personām par pretiesisku piedalīšanos ārpus Latvijas Republikas teritorijas notiekošā bruņotā konfliktā. Valsts drošības dienests atgādina, ka par pretiesisku dalību bruņotā konfliktā ārvalstīs, tostarp par atbalsta sniegšanu Krievijas okupācijas spēkiem Ukrainā, ir paredzēta krimināla atbildība. Par šādu noziedzīgu nodarījumu, kas vērsts pret citas valsts neatkarību vai teritoriālo nedalāmību, var tikt piemērota brīvības atņemšana uz laiku līdz 10 gadiem. Līdz šim brīdim par šo pārkāpumu notiesātas divas personas, abām piespriests 5 gadu cietumsots. Vēl viena persona, pret kuru pat labam norisinās tiesvedība, atrodas apcietinājumā. Savukārt pārējās personas izlidinātas meklēšanā. Valsts drošības dienas pārbauda informāciju arī par vēl citu personu, iespējami pretiesisku piedalīšanos karā Ukrainā, Krievijas bruņoto spēku pusē. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.